Alberto Valero, who is the head of the BQ education. No sākuma es varbūt paskaidrošu, kas tas tāds ir, jo es arī tā nesapratu. Faktiski Alberto Valero pārstāv Spānijas tehnoloģiju uzņēmumu, kas nodarbojās pārsvarā vai galvenokārt ar mobilo telefonu ražošanu, bet viņiem ir arī viena nodaļa, kur nodarbojas ar izglītības vai izglītojošo darbu. You're welcome. Okay. Thank you very much. Can you hear me? It's okay? Yes. My volume? Okay. So thank you very much, first of all, for inviting us to come here. It's a very nice city. I hope I can see it today because I arrived yesterday very late. So this presentation is about our experience at BQ. Tad šī prezentācija būs par spāņu pieredzi šajā alternatīvajā izglītības darbā. About how 3D printing and robotics, which is not related with this project, but I want to speak it about, can change the way children learn. Tad kā robotikas un elektronikas ieviešana var izmainīt darbu skolā. So the main change that technology brings to education for all of us, not only for our precise people, is that we don't learn anymore only with the thought, but we start learning with our hands, touching things. Tad galvenās izmaiņas, kādas jaunās tehnoloģijas ir ieviesušas apmācību procesā, ir tas, ka mēs ne tikai domājam ar galvu, bet lietojam arī tausti mācību procesā. That's why I have called this presentation Learn with your hands. But this is important. It's not only for visually impaired people, but for everybody. Tāpēc prezentācijas nosaukums arī mācāmies ar roku palīdzību, bet tas nenozīmē to, ka tā ir domāta, vai šis jaunā apmācības lieta ir domāta tikai cilvēkiem ar redzes traucējumiem, tā ir domāta visiem. So, in a school, we try to teach kids how to learn about reality. And our current reality is a technological reality. Things are technological. Skolā mēs mācām bērnus, kā apgūt, kā iemācīties par realitāti, un šī realitāte ir taustāma. This means that children need to deal with technology and be able to create solutions for the needs of the real world using technology. Tas nozīmē, kā skolā tiek lietotas tehnoloģijas un tiek mācīts, kā ar tehnoloģiju palīdzību apgūt reālo pasauli. So our experience in Spain, which will lead to this project, is that we are teaching kids to use software, that is programming, electronics, that is robotics, and 3D printing to create their own solutions to real-world problems. Tad mūsu pieredze ir tāda, ka mēs mācām skolēnus izmantot robotiku, izmantot robotus, izmantot elektroniku, lai risinātu reālās pasaules problēmas. Here, in this picture, there is two kids in a classroom building a robot to solve a problem. Attēlā jūs redzat divus skolēnus, kas būvē robotu, lai atrisinātu kādu noteiktu problēmu. The important thing is that these kids have not bought the robot. They have built and designed and programmed the robot themselves. So they are not users, but they are creators. Galvenā lieta ir tā, ka robotu skolēni vai šie bērni nav nopirkuši veikalā, bet to viņi paši ir izveidojuši, izstrādājuši, uzbūvējuši un paši to arī lieto. So, how does this new way of teaching change education? Kā šis jaunais apmācības veids izmaina izglītību? So the thing is that before these new technologies like 3D printing, you only have your sight to learn about things. You need to see things and imagine in your mind how things worked. Tad pirms 3D printeru ieviešanas galvenais apmācības
veids, varbūt bija redze, vai faktors bija redze. Mums vajadzēja redzēt, lai uzzinātu, kā kādas lietas tiek radītas. 3D printing allows us to change from images to real things that we can touch. And this is very important, not only for visually impaired people, but for everybody, because we are used to relate with the world, not only with our eyes, but also with our hands. Tad 3D printeri atļauj mums ne tikai zīmējumu pārvērst par reālu lietu, un līdz ar to apmācības procesā var izmantot ne tikai acis, bet arī tausti. Unfortunately, in the last years or in the last decades, we have get used to interact with the world mainly with our view through the screens, books, and everything. That has created a division between people who could see and people that cannot see. Iepriekš faktiski mēs lietojām redzi kā saziņas līdzekli starp cilvēkiem. Tā bija grāmata, tas varēja būt ekrāns. Un 3D printeri ir tagad izmainījuši šo veidu. But if we are able to go back to learn not only using your eyes but using our whole body, this separation, this division in society would not be such important as it can be today. Tas, ka mēs zīmējumu pārvēršam reālā trīsdimensiju modelī, arī mazina atšķirību starp cilvēkiem varbūt ar invaliditāti un bez tās. 3D printing is a tool for teachers and students to go back to an educational system in which things are more important than what we only see. Jaunās tehnoloģijas mums ļauj pieredzēt, uzzināt to, ka taustāmas lietas ir varbūt vairāk arī svarīgākas nekā tas, ko mēs varam redzēt. Then, if we add to this electronics, and you don't need to be, or you must not be afraid of this world, we can make that things are not still, but are animated. They interact with you. Bez tam mēs varam radīt lietas, kas nav nekustīgas, bet kas kustās, pārvietojas un kas sadarbojās ar to lietotāju. That's why our company in Spain teach children to create things and to make them interactive through electronics and programming. Tad mūsu kompānija rada lietas, ar kurām bērni mācās sadarboties un mācās gan tehnoloģiju un mācās programmēšanu. This is an example of a project a school made this year in Spain. These are primary school kids, that is up to 10 years old, 10 years old, and these kids have created, it's not all in the picture, but they have created a whole plan with the different ages of history. Attēlā jūs redzat skolēnus, kuri ir līdz 10 gadus veci, un viņi ir izveidojuši tādu maketu ar dažādu vēstures laika posmu situācijām. On each part, there are different sensors and actuators that make things move, light up, make a sound, so that you can interact with the whole created world. Tas ir ne tikai makets, bet tajā ir ieprogrammēti ielikti sensori, kas ļauj atsevišķām detaļām kustēties, kas izdod dažādas skaņas, un tātad ļauj sadarboties maketam, ja tā varētu teikt, ar tā lietotājiem. Even if this project is not made for visually impaired children, of course it's better than showing the same thing on a video or on a picture. Un arī tad, ja to lieto ne tikai cilvēki vai bērni ar redzes traucējumiem, tas ir daudz efektīgāk visiem, jo tas ļauj izprast lietas daudz labāk. Here, in this image, it's shown
another example of projects in which children were explaining how it was their village or how it was the park close to the school. And this was all made using 3D printing, electronics and programming. Tad vēl viens piemērs par to, kā lietas padarīt reālas 3 dimensijās, un tas ir izveidots ar programmēšanas palīdzību. So, what is the next step to close the gap between visually impaired and visually able people? So the point is that the project I have shown before doesn't know the particular needs of visually impaired people. Tad pirms šī projekta kompānijā nezināja par to, kādas tad ir cilvēku redzes traucējumiem īpašās vajadzības. Un šis projekts vai piedalīšanās šajā projektā palīdz mazināt šo plaisu starp neredzīgiem cilvēkiem un redzīgajiem. But we have already made the more difficult step, which is changing from a screen to reality, to 3D things. So if we are able to add to these 3D things the things that visually impaired people can understand, we could close the gap. Tad pirmais solis ir jau spērts, no attēla ir radītas 3 dimensiju attēls, tā mēs varētu teikt, un ja tam visam vēl pievienotu īpašās lietas, īpašās vajadzības, kas ir nepieciešamas cilvēkiem ar redzes traucējumiem, tad varētu teikt, ka šī plaisa būtu nolīdzināta. On the screen is shown a picture of the Gioconda, the famous art from somewhere, some book, Leonardo da Vinci. I knew, but I wanted to know if you knew. So, the Gioconda from Leonardo da Vinci, and then there is the same Gioconda made with a 3D printer. So you can not only see it, but you can also touch it. Ja, to jūs sapratāt, tā Gioconda vai Mona Lisa glaznā un 3D printer variantā, ka to var arī aptaustīt. Here, in the picture is shown some 3D printed parts that are used to illustrate tales for children. So to make, instead of a writing tale, a 3D symbolized tale in which a story happens. Šajā attēlā jūs redzat 3 dimensiju variantā izveidotas pasakas, lai bērni ne tikai varētu dzirdēt pasaku, ja viņi nevar to izlasīt, viņi var to aptaustīt. It's very important to understand that making this before 3D printing was slow and expensive. Making this now, it's really fast and really easy. Everybody can do it and it's very cheap. Tā, sākumā šis veidošanas process bija ļoti dārgs, tad tagad tas ir kļuvis jau daudz lētāks un efektīvāks. And here you have an example, it's shown an example of this tale in which the kid can touch what's happening, and together with the 3D printed things there is the written tale. So there is another way that blind people and visually able people can do things together. Un šajā attēlā mēs redzam, ka blakus ir grāmata ar rakstīto tekstu un kopā ar 3 dimensiju variantu. Tas nozīmē, ka kopā var strādāt gan bērni ar redzes traucējumiem, gan redzīgiem. It is very important in education that we try to make things so that visually impaired people and visually able people can do things together, that they don't need to feel separated. Un tas ir arī tas svarīgākais, ka cilvēki vai bērni ar redzes traucējumiem un redzīgie bērni var strādāt kopā un nejūtas atstumti. So, how are we in the Erasmus Plus project addressing all these issues? Tad kā tad mēs ar to nodarbojamies šajā projektā? So the first step and our goal is to make braille maps for people that cannot see them. So this is the first step towards integration. Tātad pirmais integrācijas solis būtu braila karšu izgatavošana. On the presentation is shown the 3D design map on a computer and then the printed map that can be read by a person who cannot see it.
Tātad šeit var redzēt gan izprintēto karti, kuru neredzīgais var lietot. Here is, I'm going to show a video. The video is about a university student who is visually impaired and has difficulties moving through the campus of the university. So another student helps her to recognize how the campus is by building a 3D map. Tagad jūs redzēsiet video par vājredzīgu un neredzīgu universitātes studenti, kurai grūti pārvietoties ir universitātes teritorijā, un viņas kolēģis ir izveidojis šo braila karti, lai neredzīgai studenti varētu iepazīties ar to, aptaustot un vieglāk varētu orientēties universitātes teritorijā. Pirmais gads koledžā universitātē. Pārvietošanās bija grūta. Students izveidoja tādu braila karti, lai palīdzētu meitenei iepazīties ar universitātes teritoriju un varētu labāk tajā orientēties. Tad lietots 3D printeris. Viena kartes izgatavošanai vajadzēja 10 stundas. Arī citiem studentiem, kā arī universitātes viesiem. So the important thing about this is not that you can make braille maps. This could be done before. Svarīgi tas, ka nevis tas, ka var izgatavot braila karti. Tas jau tika darīts iepriekš. The important thing is that everybody can do it. So you don't need to go through the official process, which is slow, you have to ask too many people, and at the end things arrive always late. Svarīgākais ir tas, ka, lai šos kartes varētu izgatavot visi, lai šis process būtu ātrs un lai nevarētu, šim procesam nebūtu jābūt saistītam ar daudziem cilvēkiem un instancēm, kā rezultātā tā ieviešana ir jau novēlota. So with the Erasmus Plus project, we are giving the students and the society the ability to help each other immediately. Tad, ar šo Erasmus Plus projektu mēs dodam iespēju skolāniem un arī skolotājiem izprast vienam otru un palīdzēt ļoti ātri. So, which could be the further steps of a project like this? Instead of making just maps, we could make maps with interaction, like I saw you in the project a schoolmate. Tad nākošais solis varētu būt ne tikai karšu izgatavošana, bet interaktīvo karšu izgatavošana. Which is very important in order to achieve this. It's very important to teach and to support the teachers in order to transmit all these ideas and knowledge to their students. Tad ļoti svarīgi ir arī apmācīt skolotājus, kas būtu tālāk spējīgi nodot savus zināšanas skolēniem. And this is the major outcome of the Erasmus Plus project, empowering teachers to be able to teach students. Un tas tad būtu arī viens no projekta gala mērķiem, sasniegumiem, tātad dot skolotājiem zināšanas, kā mācīt tālāk, kā apgūt šo 3D printēšanu. So for this, all the groups, all the teams involved in the project are making resources, videos, documents, in order to everybody that can learn this technology can do it very easily.
Un tieši tāpēc projekta laikā tiek izgatavot dažādi materiāli, gan vizuāli, gan taustāmi, lai šie projekta rezultāti būtu pieejami visiem. And this is all for our part. Thank you very much.